हरि ओम सहनावतु सहनाभुनक्तु सहवीर्यंकरवहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै ओम शांति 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 ओम जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्तवृंद हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे सो थैंक यू वेरी मच एवरीबॉडी फॉर कमिंग सो टू संडेस अगो वी वर डिस्कसिंग लिटिल बिट अबाउट द फोर Purusharthas of basic four human needs. Paldies visiem, kas ir šeit sanākuši. Pirms kādu laiku mēs sākām diskusiju par četrām purušartām, tātad četrām pamat cilvēku vajadzībām. So we spent quite some time to discussing. I just very briefly recap it for you, just in case somebody wasn't here that time. Mēs diezgan plaši to apskatījām, bet gadījumā, ja kāds nebija pirmajā lekcijā, tad es kopsavilkumu īsu veikšu šobrīd. So there are human being has unlimited desires. We all have many desires and many needs. Cilvēkam ir ļoti daudz dažādas vajadzības. However, all of them can be categorized into four. Taču visas vajadzības var salikt četrās kategorijās. And this is a standard categorization used in Vedic literature. Un tas ir standarta pieejams, kā kategorizēt vediskajā literatūrā. So there is a kama, artha, dharma and moksha, or desire for sense gratification, desire for wealth, desire for or economic development. Tātad šīs četras ir vēlme pēc maņu apmierināšanas, vēlme pēc bagātības, vēlme pēc attīstības. Religious desires and a desire for liberation from this material world. Reliģiskas vēlmes un vēlmes atbrīvoties no šīs materiālās pasaules. So then the connection between those four purusharthas or those four needs is that one can be used as a means for attaining the other one. Un tā būtība purušartām ir tāda, ka vienas vēlmes var tikt izmantots kā līdzeklis citu vēlmi sasniegšanai. So for instance one may desire wealth or artha or economic development for its own sake. Piemēram, cilvēks var vēlēties ekonomisko labklājību pats sev. Or one may desire economic development for the sake of sense gratification. Vai arī, piemēram, viņš vēlas ekonomisko attīstību savu sajūtu, savu maņu apmierināšanai. Or one man desire wealth out of duty or some religious need. Vai arī kāds vēlas bagātību, tāpēc, ka viņam ir pienākuma apziņa, tā reliģiozas vajadzības. So we see that the same principle of artha can help one elevate the consciousness or may also bring the consciousness down. Un tā mēs redzam, ka šis artas princips var vai nu celt cilvēku apziņu, vai arī to tieši sekmēt tās degradāciju. So therefore the purusharta can be categorized as intrinsic or instrumental. Un tāpēc šīs te purušartas tiek savukārt sadalītas tādas, kā kas ir vai nu kas ir uz sevi vērstas, sev piemītošas, vai arī tādas, kas tiek izmantotas kā instruments, kaut kā citas sasniegšanai. So if something is pursued for its own sake, then it is known as intrinsic, or when it's pursued as a means for attaining something higher, then it is categorized as instrumental. Tātad, ja cilvēks vēlas šo vēlmi sev, tā ir tātad tie kategorizēti kā sev piemītoši, savukārt, ja viņš vēlas ar tās palīdzības sasniegt kaut ko citu, tad tā tiek kategorizēta kā instrumentāli, kā instruments kaut kā citu sasniegšanai. So then, since we have those four categories of human needs, therefore naturally there will be four types of different shastras or scriptures. Un tā kā ir šīs četru dažādu veidu vajadzības, tad automātiski, tad no tā izriet, ka ir četru veidu raksti, shastras. So then there will be kama shastras dealing with satisfaction of desire. There will be
Arthashastras dealing with economic development. Tātad Kamašastras, tās, kas apskata jautājumus, kā apmierināt savas maņu vēlmes, Arthashastra, kas apskata, kā apmierināt vēlmes pēc ekonomiskās labklājības. Dharmashastras, dealing with religion, and Mokshashastras, dealing with final liberation. Tad Dharmashastra, kas apskata jautājumus par pienākumu, par reliģiju, un Mokshashastra, kas apskata jautājumus, kas saistīti ar atbrīvu no materiālās pasaules. So here we will be discussing Murka Shatakam, written by Śrīla Vyāsadeva, the author of all Vedic literature, compiler. Un šodien mēs diskutēsim Murka Shatakam, ko ir sastādījis Vyāsadeva, kas ir visas vediskās literatūras sastādītājs. So this is Niti, which comes as a moral ethics, as one of the subcategories of Arthashastra. Un tās ir Niti, kas ir viena no Arthashastras apakškategorijām. Of course, there's other books in Kama Shastra, then the famous, well-known work is the Kama Sutra. This is, I guess, everybody heard about it in the category of Kama Shastras. Piemēram, Kama Shastras ir kāds ļoti slavens darbs, Kama Sutra, par ko noteikti katrs ir dzirdējis. Then Dharma Shastra, then Manu Smriti, Vasishta Smriti, there are many smritis. Un tādi Dharma Shastras ir Manu Smriti, Vasishta Smriti. And in Moksha Shastra, then Bhagavad Gita and various Upanishads they consider to be some of the šastram, popular Dharma Shastra, Moksha Shastra. Pie Moksha Shastrām attiecas Bhagavad Gita un vairākas Upanishads. So those books specifically focus on that particular area of human existence. Un šīs grāmatas specializējās noteiktā cilvēka esamības jomā. So like Bhagavad Gita specifically deals with spiritual realization of understanding the difference between matter and soul. Un tā piemēram Bhagavad Gita fokusējās uz garīgu izpratni par to, kāda ir atšķirība starp garu un matēriju. And it gives you understanding of difference between the individual soul, matter and the supreme personality. Un dod izpratni par to, kāda ir atšķirība starp individuālo dvēseli, augstāko garīgo personību, Dievu un matēriju. So it doesn't get so much into other areas of life such as economics, morality, etc. Mainly focuses on liberation. That's Bhagavad Gita. Un Bhagavad Gita tātad vairāk fokusējās uz šo atbrīvu, bet netik daudz neskara kādas labklājības jautājumu, ar labklājības saistītas, piemēram, jautājumus vai ar māņu apmierināšanu saistītas jautājumus. However, those other things are part of our everyday reality. Un šīs lietas ir daļa no mūsu ikdienas realitātes. So therefore there are other shastras which deal with morality, economics, etc. Un tāpēc ir šastras, kas risina morāls jautājums un citus jautājumus, ekonomikas jautājumus. So that's Murka Shatakam is one of those works dealing with moral ethics, everyday practical existential ethics. Un šis te darbs Murka Shatakam tieši arī risina jautājums, kas saistās uz ikdienas, saistībā ar ikdienas jautājumiem, ikdienas ētikas jautājumiem, morāls jautājumiem. And it gives you some guidance on how you can be a successful human being. Un dod jums izpratni par to, kā jūs varat būt sekmīga cilvēciskā būtne. So before we continue with Murka Shatakam, of course we covered full number one last time, but before we continue I wanted to also a little bit discuss with you different levels of consciousness, just to give you a little bit more of a understanding of what you are dealing with. Bet pirms mēs ķersimies pie šī darba, es pieskaršos dažādiem apziņas līmeņiem, lai jūs saprastu vispār, ar ko mums ir darīšana. So according to the Upanishads, a living entity is, or the existence of living entity consists of five basic koshas or layers of consciousness. Tātad saskaņā ar Upanishadām cilvēka eksistences pamatojās uz pieciem apziņas slāņiem. These are annamaya, pranamaya, manomaya, jnanamaya, vijnanamaya and anandamaya. Šiem te pieciem. So Arthashastra deals on the basically deals with the human existence on the level of consciousness on the platform of pranamaya.
Un tātad ārkārtšastra risina jautājums, kas ir tajā apziņas līmenī, kas ir uz pranamājas līmenī. So annamaya means a level of consciousness when one recognizes sense objects. Annamaya nozīmē tas apziņas līmenis, kad cilvēks apzinās maņu objektus. In Sanskrit, anna means food. Anna nozīmē sanskritā pārtika, barība. So like a little children, they all existence, they all activities are around food. Tā kā mazam bērnam visa viņa eksistence balstās ap ēdienu. They all learning process is based on that. They just take everything in their mouth and they experiment with different things. Viņu mācība, pasaules izzināšanas process balstās uz to, ka viņi visu ņem un bāž mutē, mēģina pagaršot. And the food is the predominant aspect of their life. Un ēdiens ir galvenais viņa dzīves aspekts. Yes, also with the lower species of life, such as animals, insects, plants, then the food is the basic driving force of their existence. Un arī zemākām dzīvības formām, kā tur dzīvnieki, putni vai augi, tieši barība ir eksistences jēga. So in that platform of existence, then the basic needs are gathering of information or knowledge by the senses on the platform of annamaya. Un šajā līmenī informācija tiek iegūta ar maņu palīdzību par apkārtējo pasauli. Accumulations of different feelings, this is nice, this is not nice, like that. Like little children, they know certain things are nice, they like, certain things are not nice, they don't like. They may be not able to rationalize why, but the feelings are there. They accumulate, they gather certain feelings. Un šādā veidā bērni uzkrāja arī noteiktas emocijas, bet tās ir tajā līmenī patīk, nepatīk līmenī. Viņi racionāli nevar pateikt, kāpēc viņiem patīk vai nepatīk, viņi vienkārši sajūta. Then on the mental platform, then we are able to reduce the information to what is presently required. There is so much information, so much sensual information coming around all the time. Un mentālajā līmenī mēs varam saprast no tās informācijas, kas visu laiku nāk, kas, kur informācija ir nepieciešama. People, we hear so many sounds, with so many feelings through the skin, so many smells, so many tastes, but one is capable of reducing information to what is exactly required at particular moment for particular experience. Ar savām piecām maņām mēs nepārtraukti uztveram dažādas skaņas, sataustam dažādi ar tausti visu ko un saožam un tā tālāk, bet ir cilvēkam spēja saprast, kas no tās visas informācijas dotajā situācijā ir pati būtiskākā. And on the intellectual level, then one is able to accept and reject of what is best at this particular time for your sense gratification. Un saprāta līmenī jau ir cilvēks var saprast, kas ir jāpieņem un kas ir jānoraida, lai gūtu vislabāko rezultātu sevis apmierināšanai. So that's the first levels of consciousness, and it's not necessary that only children they experience life on that particular platform. This happens also to grown-ups as well. Un šie ir pirmie apziņas līmeņi, un nav teiks, ka tikai bērni ir tajos arī pieaugušie, tajos ir. Srila Prabhupada in his books calls this animal culture, that even adults may spend their life on this kind of platform of sensual pleasure or chase after the sensual pleasures. Srila Prabhupada savās grāmatās apraksta to, kā dzīvniecisko kultūru, kurā viņš raksta, ka arī pat pieaugušie cilvēki tiecās pēc savu maņu apmierināšanas, un tā ir dzīvnieciska dzīve. That's why sometimes he refers to Vedic literature, refers to a human being as two-legged animal. Un dažkārt viņš min, ka vēdiskā literatūra šādus cilvēkus sauc par divkājiem dzīvniekiem. Because like an animal, the existence is based around the senses and sensual experiences.
Tāpēc, ka līdzīgi kā dzīvniekiem, šādu cilvēku dzīve balstās uz maņām un visu, ko viņi piedzīvo ar maņu palīdzību. So this is the lowest level of consciousness, annamaya called. Un tātad annamaya, tas ir zemākais apziņas līmenis. So somewhat higher level of consciousness is known as pranamaya. Augstāks līmenis jau ir pranamaya. Often translate as a platform of extended sense gratification. Ko bieži tulko jau ar tādu kā paplašināt maņu apmierināšanas līmenis. So this is prana in Sanskrit means life. Prana nozīmē sanskritā dzīvība. So in order to on that platform of consciousness then we also acknowledge other living entities. Šajā apziņas līmenī cilvēks atzīst arī citas dzīvās būtnes. So on platform of anamaya, then we're really not so much acknowledging other living entities. This, what is important is us and the sense objects. Anamaya līmenī netik būtiski ir citas dzīvās būtnes, centrā ir pats cilvēks. However, on the platform of pranamaya, then one acknowledges that there are also other living entities, other forms of life, other persons. Around you. Bet pranamaya līmenī cilvēks novērtē, ka ir citas dzīvās būtnes ap viņu. So this is most of the civilizations they operate on that platform. Vairāk lielākā daļa civilizāciju pastāv šajā līmenī esot. On a platform in order to experience happiness on the platform of annamaya, all you need is you, your senses and the sense object. Anamajas līmenī, lai izbaudītu laimi, vienīgais, kas ir nepieciešams, trīs lietas. Es, šie te manas maņas un maņu objekti. You, there is your tongue and there is something you are eating. And then, in conjunction between those two, then there is a certain type of experience. Ir, cilvēkam ir mēle, ir kaut kas, ko ēst, un tad, kad mēle iedarbojas ar ēdienu, tad tā rezultātā tiek piedzīvotas noteikts emocijas. So other living entities don't really matter as they are there or they are not there, the experience is still there. Un citām dzīvajām būtnēm šajā situācijā nav nozīme. But there are certain experiences which are only possible to experience or certain feelings which are only possible to experience only when there are other living entities around you. Bet ir noteiktas sajūtas, ko ir iespējams piedzīvot tikai tad, ja ap tevi ir citas dzīvās būtnes. That's that platform of experience is known as pranamaya. Un šāda pieredze, šāds pieredzes līmenis ir tiek saukts pranamaya. So or roughly translated platform of economics. Vai tā vienkārši to var tulkot kā ekonomiskais līmenis. Certain feelings such as prestige, seniority, juniority, fame, defame, etc. Tātad dažādas sajūtas kā piemēram prestiž, slava, neslava. You cannot experience on your own, you require other people around you in order to experience it. Jūs nevarat piedzīvot to šīs emocijas, būdams tikai viens pats, jums ir nepieciešami citi cilvēki miedarbībā, ar kuriem jūs šīs emocijas piedzīvojat. You cannot be anybody's in charge or boss if you are alone. Jūs nevarat būt priekšnieks kādam, jo jūs esat viens. You cannot be famous when there are no people around you saying, wow. Jūs nevarat būt slavens, ja ap jums nav cilvēki, kas jūs apbrīno. Oh, you cannot be infamous when there is no people saying, oh, that's him. Vai arī mēs nevaram krist negodā, ja nav apkārt cilvēki, kas uz mums rāda ar pirkstu. You cannot experience gain or loss if there is no other people around you with whom you can conduct certain types of transactions through means of which you can gain something or lose something. Jūs nevarat neko ne iegūt, ne zaudēt, ja jums nav cilvēki, ar kuriem iedarbojoties, jūs kaut ko gūstat vai zaudējat. So, that's why it's not pranamaya. We require other living entities in order to experience those things in life. Tātad pranamaya ir tas līmenis, kur ir nepieciešams citas dzīvās būtnes, lai jūs varētu piedzīvot noteiktas emocijas. You cannot make profit on yourself. You cannot profit on yourself. You have to have another person on, by dealing with whom you can profit. Jūs, piemēram, nevarat gūt peļņu pats no sevis. Jums ir nepieciešams cits cilvēks miedarbībā, ar kuru jūs gūstat peļņu. So, because this is a platform where we very much acknowledge and interact with other living entities, then certain moral ethics become very important.
Un tā kā mēs miedarbojamies šajā līmenī ar citām dzīvajām būtenēm, tad noteikta morāla un ētika kļūst svarīga. So this platform brings knowledge above sensual platform. Un šīs te līmenis dod zināšanas, kas ir augstāks par šo te juteklisko līmeni. But this is a knowledge without understanding about next life. It specifically focuses on this particular existence. Bet šīs zināšanas nedod mums izpratni par nākamo dzīvi, tās dod mums zināšanas tikai par esošo momentu. So therefore then on this platform then the people would compile certain moral codes. Un šajā līmenī tad cilvēki sastād noteiktus morālus kodeksus. It becomes very important. You cannot have a driving or thriving economy without a moral codes. Jums nevar būt, un tas kļūst ļoti svarīgi, jo jums nevar būt ekonomika, kas attīstās, ja nav noteiktu šādu te morālus kodeksu. It has to be, you know, very clearly said what's right, what's wrong, what's the right amount of profit can be made, who is the right person to receive the profit, etc. Un ir ļoti svarīgi, ka šajos darbos tiek aprakstīti, piemēram, kāds peļņas procents vai apjoms ir pareizs, ko gūt, kas vispār ir labi, kas ir slikti, kas ir cilvēki, kas ir pelnījuši peļņu. There has to be a system which deals with persons who are not willing to surrender to that set of rules. Un ir noteikta sistēma, kas ņem vērā to, ka ir cilvēki, kas nevēlās pakļauties šeit šiem te likumiem. So in that way political sciences and justice science comes into being. Un tādā veidā parādās politiskās zinātnes un tieslietu zinātnes, etc. Un tā tālāk. So this is the platform of Pranamaya. Next platform is known as Manomaya. Nākamais līmenis saucas Manamaya, which is basically this with platform of religiosity. Kas pārsvarā risina religiozitātes jautājumus. Platform of Pranamaya we specifically focus on what we gonna gain now immediate results. Iepriekšējais līmenis Pranamaya risināja jautājumus par to, ko mēs varam iegūt tieši šobrīd, kādus rezultātus mēs varam gūt šobrīd. However, on the platform of Manamaya then one is more interested in what's going to be results for the next life. One understands that the soul, that the human existence or the prana does not end with the end of the body, but it carries on. Bet šo Manamaya līmenī cilvēks saprot, ka dzīve nebeidzās ar šo te dzīvi, ka dvēseli turpinam dzīvot tālāk. So therefore one lives a life which and follows the rules which may not necessarily give immediate results. Tāpēc cilvēks dzīvo tādu dzīvi, kas iespējams nedod momentānu rezultātu. So on a platform of Pranamaya then maybe something is not necessary good or religious, but because you want an immediate result you will do it. But on a religious platform then maybe there is immediate loss. But because it is good for your next life, it is gives has some higher purpose which in which you believe, then you are willing to sacrifice the lower gain for that higher purpose. Mm-hmm. Tā iepriekšējā Pranamaya līmenī cilvēki var darīt kaut ko tādu, kas ilgtermiņā varbūt netiek uzskatīts par kaut ko labu, bet tā kā rezultāts ir momentā, tad viņi to dara. Savukārt Manamaya līmenī cilvēki skatās ilgtermiņā un var mieru būt, ka viņi varbūt zaudē kaut ko šobrīd, bet ilgtermiņā ir ieguvēji. So the Varna ashram, there are various duties prescribes in the Varna, as a part of Varna ashram religious or social systems. They are more or less dealing on that particular platform of consciousness. Un Varna ashram ir sistēma, kas pārsvarā risina jautājumus, kas ir šajā te Manamaya apziņas līmenī. So in order to be able to follow the duties of Varna ashram or religious duties, one has, consciousness has to be developed to that platform in order to appreciate it. Lai cilvēks varētu īstenot savā dzīvē šos Varna ashramas likumus, tad viņa apziņai un progresē, tad viņa apziņai arī jābūt attīstītai līdz noteiktam līmenim. So next platform of consciousness, higher platform of consciousness, then is the platform of Vijñānamaya. Un augstāks līmenis ir Vijñānamaya. So then by following various religious principles, then one will be able to differentiate between spirit and matter. That's the purpose of religion. Un darbojoties šajā līmenī, cilvēks attīstās un viņš spēj
sasniegt reliģijas mērķi, tātad redzēt atšķirību starp dvēseli, starp garīgo un starp matēriju. So one will be able to understand what is a spiritual activity, what is a material activity, what is a spirit, what is a matter. That's the platform. Un šajā līmenī cilvēks spēj atšķirt, kas ir garīgā darbība, kas ir materiālā darbība, kas ir gars un kas ir matērija. And the final platform of consciousness is the Anandamaya platform. Un augstākais līmenis ir Anandamaya platforma. Where one finally becomes absorbed in one's spiritual identity. Kur cilvēks pilnībā gremdējas savā garīgajā identitātē, esamībā. So perhaps you have already noticed that as we go up from Annamaya platform to Anandamaya platform, then it becomes more and more rare. The kind of persons operating on that particular platform become more and more rare because there's a higher and higher level of consciousness. Un kā jūs droši vien pamanījāt, ja mēs virzāmies no pirmā līmeņa Anamaya uz Anandamaya, tad jo augstāk mēs ejam, jo arvien mazāk cilvēku ir sastopami, kas atrodas augstākā līmenī. So Pranamaya platform, Anamaya platform, very common, all the animals and you know, basic your tribal people, etc., they live by the rules of Anamaya platform. Anamajas līmenī dzīvo dzīvnieki un dažādi cilšu iedzīvotāji. You have a pack of wolves, a wolf makes a kill, he satisfies himself, then the other weaker wolves, they take their share. Piemēram, ja ir vilku bars un viņi nogalina kādu dzīvnieku, tad stiprākais dzīvnieks vispirms apmierina savas vēlmes, un tad nu, tie vājākie, tad, kad lielākais ir paēdis, tad var apmierināt arī sevi. In a tribal or less barbarian kind of civilization, then most powerful warrior makes his win, he takes whatever he wants, all the spoils he can hold in his hands, then everybody else can take the rest, whatever is left. Un tāpat arī, teiksim, barbariskajās kādās ciltīs, spēcīgākie karotāji, viņi vispirms savāc to, ko viņi var vēlās, un tad tas, kas paliek pāri, to sadala pārējie karavīri. Then on the Pranamaya platform, then there are certain rules, you know, there's some written rules of, you know, how we divide things, and the weaker people or weaker persons in the society also have certain rights. They needs are also taken into consideration. Savukārt, Pranamaya līmenī jau ir aprakstīti likumi, kā, piemēram, ir jāsadala tas, kas ir iegūts, un arī un saskaņā ar šiem likumiem, arī tiem, kas ir vājāki, arī ir noteiktas tiesības uz noteiktu daļu. But nonetheless, the immediate results, pleasure in this life is the prominent driving force. Bet šīs dzīves iegūmums, nekavējošs rezultāts, nekavējoša bauda, ir galvenais, kas virza cilvēkus. On Anamaya platform, then maybe certain things not good for this life. You may apparent loss in property, apparent loss in prestige, but however for the sake of next life, then the state that sacrifice is being made. Anamaya līmenī cilvēks var ļauties noteiktiem zaudējumiem, bet un veikt noteikti kaut ko upurēt, bet to viņš dara tāpēc, ka tic, ka nākamajā dzīvē tas nesīs labākus augļus. We see, for example, in the Ramayana, Lord Ramachandra, he renounced, in order to keep his word to his father, he renounced kingdom, power, wealth, all those things, for the sake of religion. So he kept his word and served the will of his father. Kā jūs, piemēram, zināt, Ramajānā kungs Ramachandra atteicās no karaļvalsts, lai tikai turētu savu vārdu, lai tikai viņa tēvs varētu turēt vārdu, un tātad viņš tādējādi kalpoja augstākiem reliģiskiem principiem. So he was more concerned about religious principles than immediate gain, immediate satisfaction. Tā viņš bija vairāk, viņam rūpēja reliģiski iegūmi, reliģiski principi nekā momentāns ieguvums. Then Vijnana Maya, then one understands the difference between the spirit and matter. One understands that matter is not compatible with the spirit, therefore the spirit soul is never satisfied and he renounces material dealings altogether.
Vigjānamājas līmenī cilvēks saprot, ka starp garu, starp dvēseli un matēriju nav nekā kopība. Un viņš saprot, ka tāpēc matērija nekad nespēs apmierināt dvēseli. Un tāpēc šāds cilvēks atsakās no jebkādu miedarbības ar matēriju, lai sevi apmierinātu. And then on the platform of Anandamaya, due to one's disassociation with material identity, one experiences a higher spiritual taste. Disassociation with material identity. Disassociation? Yes, you don't identify yourself anymore. And yeah. Then you develop spiritual identity. Un savukārt, Anandamaya līmenī cilvēks vairs neasociē sevi nekādā veidā ar matēriju. Viņš attīsta garīgo identitāti un tādā veidā viņš izbauda augstāku laimi. So that's the different levels of consciousness we are dwelling or living in. These are the different coverings of the soul. Un tātad šie ir dažādi, pieci dažādi apziņas līmeņi, kas ir ieskāvuši dvēseli. So with the niti we mainly focus on the pranamaya aspect of our existence. Un ar niti mēs fokusējamies uz pranamayas līmeni. So pranamaya basically means all dealings on that platform means basically how to deal with other people to get a good results. Pranamaya nozīmē kā iedarboties ar citiem cilvēkiem lai gūtu labus rezultātus. How to deal with other people, so other people individuality and their individual needs are also considered. Kā iedarboties ar citiem cilvēkiem lai viņu individualitātes un viņu individuālās vēlmes arī tiktu ņemtas vērā. And ultimately, according to Chanakya Pandit, to understand what is a right action and what is a wrong action. Un galu galās, kā saskaņā Chanakya Panditu, ir, lai saprastu, kas ir pareiza darbība un kas ir nepareiza darbība. Of course, intelligent human being, then he always utilizes different shastras as not the end in themselves, but as a means to attain something higher. Un saprātīgs cilvēks, viņš regulāri izmanto dažādas šastras, ne tāpēc, lai viņš izmanto dažādas šastras kā instrumentus, lai sasniegtu kaut ko augstāku. So here we're not interested to get some recognition or be expert in dealing with others for its own sake, but we are interested in that so we can be more efficient in our lives. So that we can spend more time on self-realization and Krishna consciousness and less time dealing with material problems. Un šajā gadījumā mēs studējam šo darbu ne tāpēc, lai mēs iemācītu, ne šī darba dēļ, lai sekojot šiem te norādījumiem, mēs tiktu apbrīnoti vai kādu cienīti, bet lai zinot šo darbu, mūsu dzīve būtu efektīvāka un mums būtu mazāk jātērē laika miedarbojoties ar materiāla rakstura jautājumiem, risinot tos, un mums vairāk būtu laika Krišnas apziņas attīstīšanai. So here we utilize, this is not an intrinsic knowledge, but instrumental knowledge, or a knowledge we use for some other higher purpose. Tātad mēs šīs zināšanas apgūstam nevis sev, savām vajadzībām šobrīdējām, bet lai kādam augstākam mērķim. Like nowadays there are many books written on how to be a successful person. Seven habits of successful people and the list goes on and on and on. Kā šodien ir ļoti daudz dažādu grāmatu, kas apraksta to, kā cilvēkam būt sekmīgam. Piemēram, viena no slavenākajām ir septiņi sekmīgi cilvēka paradumi. And the purpose more or less is always just to be successful. Un mērķis ir vienkārši būt sekmīgam. But here the purpose is not just to be successful, the purpose is to be understand the nature of things better, nature of our existence better. Bet šeit mērķis ir nevis būt sekmīgam, bet labāk izprast lietu dabu. So that we can understand true nature of everything which surrounds us and act according to that particular nature. We deal with everything according to its nature. Tā, lai rezultātā saprotot, kāda ir visa, kāda ir daba tam, kas ir mums apkārt, mēs varētu pareizi miedarboties ar jebko, kas ir mums apkārt. Basic premises of religion is understanding the nature of various persons and various things and dealing with them according to that nature.
reliģijas viens priekšnosacījums ir pareizi saprast apkārtējās dzīvās būtnes un pareizi ar tām iedarboties. And then a religious person then is situated on a platform when he's constantly exposed to a spiritual a purifying experiences in life. Un šāds religiozs cilvēks visu laiku he's exposed to experiences and activities, yes. Yeah. Un šāds religiozs cilvēks visu laiku cenšas izbaudīt šīs te garīgās gūt šo te garīgo pieredzi. And when the consciousness is purified, then one can start discriminate between matter and spirit. Un kad apziņa tiek attīrīta, tad jau cilvēks sāk atšķirt, redzēt atšķirības starp garu un matēriju. And as a result of such discrimination, one can become self-realized. Un kā rezultāts tam, ka cilvēks rezultātā viņš sevi apzinās. So that was end of our introduction, and we will go on into the Murkashatakam, so we will continue with Vyasadev's division of various types of foolishness or various types of inappropriate activities one can engage himself in or indulge himself in. Un ar to ievads ir galā, un mēs ķeramies klāt pie šī te Vyasadevas darba, kurā viņš apraksta dažādas nepareizas rīcības. So this is quite important because we are all very much aware of nowadays of ecological environment. We people know that if I do certain things, then this will destroy the nature around me, pollute the water, pollute the soil. So people come up with certain rules of how to conduct their lives, so they don't destroy that physical environment. Piemēram, šodien cilvēki ir ļoti norūpējušies par apkārtējo vidi, un viņi saprot, kā dažāda darbība rezultātā vide tiek piesārņota un iznīcināta, un tāpēc viņi cenšas aprakstīt ar dažādiem noteikumiem, kā būtu pareizi rīkoties, lai neiznīcinātu šo apkārtējo vidi. So here the Vyasadevs gives you a little bit of idea about your moral environment, which is just as important and is much more subtle than the physical environment. Un šeit, šajā darbā Vyasadeva dod priekšstatu par to, kāda ir morālā vide, kas ir daudz smalkāka par fizisko vidi. How we deal with each other influences the future, our own future and the future of next generations. Kādā veidā mūsu miedarbība ar citiem cilvēkiem ietekmē mūsu nākotni un nākamo paaudžu nākotni. We all understand if you will make a nuclear plant nearby Riga, then after some years this wouldn't be inhabitable, you wouldn't be able to live in here, we will have to relocate somewhere else. Piemēram, mēs saprotam, ja mēs atomstaciju uzcelsim netālu no Rīgas, tad pēc kaut kāda laika nebūs iespējams šeit dzīvot, būs jāpārceļās kaut kur uz citurieni. In the same way, certain ways we deal with each other will may change our lives very drastically also. It may make our life unlivable. The condition may become hellish. Un tieši tāpat mūsu miedarbība ar citiem cilvēkiem, ja tā tiek nepareizi veikta, var padarīt vidi, kurā mēs dzīvojam, absolūti dzīvošanai nepiemērot. Par reāli to var padarīt. So the moral environment is just as tangible and as important aspect of our existence as our physical environment. Un tā morālā vide ir tikpat svarīga un tikpat nozīmīga kā fiziskā vide. So here Vyasadevs gives you a little tips on how to live your life, and before we continue with that, if there are some questions or comments and a clarification needed. Un šeit Vyasadeva tātad dod padomus, kā mums dzīvot savu dzīvi. Bet pirms mēs turpinām, varbūt ir kādi jautājumi. Okay, so we continue with the fool number one. Foolish is one who is lazy, also his body is not defective. Tātad pirmais muļķis ir tāds, kurš ir slinks, lai gan viņa ķermenis ir pilnībā vesels. So we know from the scriptures that the body is a tool or is a vehicle for attaining for self-realization ultimately. Mēs zinām, ka augstākais mērķis cilvēka dzīvē ir esot šajā ķermenī,
ka tas ir kā instruments, ar kura palīdzību mēs varam sasniegt pašrealizāciju. In Charaka Samhita, basic one of the main texts on Ayurveda, it is mentioned that the health or healthy body is a means of attaining artha or kama artha dharma and moksha. Un vienā no galvenajiem ajurvēdas tekstiem ir teikts, ka vesels ķermenis ir galvenais priekšnosacījums, lai sasniegtu panākumus kamā, arthā, dharmā un mokšā. So in order to be, do anything in life, we have to be healthy. Lai mēs varētu jebko darīt dzīvē, mums ir jābūt veselīgiem, veseliem. We cannot experience any type of happiness or satisfaction without proper functioning of this. Body. Ja mums pareizi nedarbojās ķermenis, tad mēs nevaram izbaudīt nekādu laimes veidu. We all like to eat, but when we sick, we cannot eat. We cannot satisfy our desire for food, for nice taste. Mums patīk ēst, bet tad, kad mēs esam slīmi, mums nepatīk ēst. Mums ir grūti ēst, un mēs nevaram apmierināt savu vēlmi pēc ēdiena. We want to make lots of money, then we have to work, but when we sick, we cannot work. Tad, kad, piemēram, lai mēs pelnītu naudu, mums ir jāstrādā, bet ja mēs esam slīmi, mēs nevaram strādāt. We want to be a religious person and engage in some proper religious activities. If you are sick, you cannot go early in that morning to the temple or you know, there's so many that you cannot perform certain vratas or religious activities. Ja vēlties būt reliģioza personība, tad jūs veicat noteiktus darbības reliģiozas, bet ja esat slims, tad nevarat, piemēram, agri no rīta atnākt uz templi. It becomes even difficult to be religious when you're sick. Yeah? You cannot be positive towards other people, you cannot be kind when you are disturbed. Kad jūs esat slims, tad ir ļoti grūti būt, piemēram, priecīgam, būt ļoti grūti ir laipnam attiecībā pret citiem cilvēkiem. And it is also very difficult to contemplate and meditate on spirit when the body or the or mind is disturbed. Un ir ļoti grūti apcerēt garu, ja ķermenis un prāts ir sastraukti. So when the body is deformed or there is some problem, it is very difficult to make any type of progress in life. Ja ķermenis jau kādā veidā ir ietekmēts vai slims, tad ir ļoti grūti veikt jebkādu progresu dzīvē. So if somebody is healthy and the body is not defected and he is not doing anything, he is not enthusiastic, he is simply lazy and he is a fool. Bet ja cilvēkam ir pilnīgi vesels ķermenis, un bet tajā pašā laikā viņš ir slinks un neko nedara, tad viņš ir muļķis. Yes, all the tools, everything he needs to make progress in life in any direction he wants. Viņam ir viss iespējas, viss instrumenti, lai veiktu attīstību, jebkurā virzienā, kurā viņš vēlas. But he's not doing anything with it. Bet viņš neko ar to nedara. What can you say about such a person? Ko jūs varat teikt par šādu cilvēku? Of course, there's so many things people could say nowadays. Protams, daudz ko cilvēku šodien saka. He is easygoing. Viņš ir tāds viegli, ar viegli visu dara. He is relaxed. Viņš ir tāds relaksējies. He is whatever challenged, whatever way he is challenged. There's so many nice things one can say. Tad daudz dažādā veidā var aprakstīt šādu cilvēku mūsdienās. But Vyasadev being sadhu, and he is not so much concerned with pleasantries, and he is calling a spade. Bet Vyasadeva, būdams sadhu, viņš nevēlas nevienam tādus tikai teikt skaistus vārdus, skaistu vārdu dēļ, viņš sauc lietas savos vārdos. He's saying he's a fool. Viņš saka, ka tā cilvēks ir muļķis. Just like if we have a person who is hungry. Tā kā, piemēram, ja cilvēks, kurš ir izsalcis. And everything is there. Un viss ir. The vegetables are there, the stove is there, the knife is there, the pot is there, the cookbook is there. Dārzeņi ir, pavārgrāmate ir, katliņi ir, naži ir, plīts ir. He is even lucky enough to finish primary school so he can read the book. Un viņš pat ir beidzis skolu, ka viņš var lasīt šo grāmatu. But he's just sitting and doing nothing and feeling hunger in life. Bet viņš sēž un neko nedara un jūtās izsalcis. What would you say? Ko jūs teiktu? If you were a concerned family member, probably would have taken him to a psychiatrist.
Un ja jūs, teiksim, būtu rūpīgs ģimenes loceklis, tad jūs visdrīzāk viņu aizvestu pie psihiatra. And you say, well, I don't know what to do. He's not doing anything with his life. He has everything, he's not sick, everything is okay, but he's not doing anything. Un jūs teiktu, es nesaprotu, ko lai dara. Viņš ir pilnīgi vesels, viņam viss ir, bet viņš neko nedara. So, that's the fool number one. Un tas ir muļķis numur viens. So we shouldn't be foolish. We should always utilize when we have a good opportunity, we are healthy, everything is good, then we should take advantage of that and make some progress in life. Tad mums nav jābūt muļķiem, mums ir jāizmanto šīs iespējas, kas mums ir dotas. Therefore, this is often said, there is a saying in English, that the youth is wasted on young. Ja angliski ir tās izteiciens, ka jaunība tiek velti pavadīta jaunībā. Because when people are young, they healthy, they can, you know, so much energy is there. Kad cilvēki ir jauni, viņiem ir daudz enerģijas, viņi ir veselīgi. They can party all night and the next morning they wake up, they just yawn, stretch and the life goes on. Un tad viņi, piemēram, visu nakti notusējās, no rīta pieceļās, pažāvājās, iztaipās, un viss dzīve turpinās tālāk, nekāda grūtība. No problem. So many things they could have accomplished, but generally they don't. Un viņi varētu tik daudz lietas sasniegt, bet viņi to nedara. So, like that. Number two, one who prays himself among intellectuals. Otrs muļķis, tas, kurš cildina sevi starp intelektuāļiem. So when one has to be discriminative enough to understand what kind of a company one is in. Cilvēkam ir jābūt pietiekam saprātam, lai spētu saprast, kādā vidē, kādā kompānijā viņš atrodas. So foolishness, or difference between foolishness and wisdom is in being able to understand different situations and different nature of those situations. Atšķirība starp viedumu, tātad gudrību un muļķību ir tā, ka cilvēks spēj atšķirt, kā dažādas situācijas atšķirās, kāda ir to atšķirīgā daba. So when it's hot, like this very hot summer this year here in Riga, kad, piemēram, ir karsts, kā tagad Rīgā, then we dress lightly. Tad mēs viegli saģērbjamies. Then when it's winter, then we put our coat and scarf and hat and gloves and big boots, etc. Bet ziemā mēs uzliekam šalli, cepuri, cimdus un biezu zābakus. So generally, if you would see somebody now sitting, what do you call this Russian hat? Like that? Yeah, yeah. What's the name? I don't know. The Russian hat, you know what's Pizhik. The name? Pizhik. Pizhik. So if you all sitting here and there will be somebody sitting there in a pizhik and a big coat and what do you call those shoes? Russian shoes, valenki like that, then you will think, you know, everybody will move a little bit that side, right? Ja šeit kāds sēdētu pižikā valenkos un biezā vatenī, tad jūs droši vien ar tādu izbrīnu skatīties un pasēstos no šāda cilvēka malā. You will think, well, something wrong with the person's discrimination. Kaut kas nav pareizi, ja cilvēks spēj saprast lietas. It's July. Ir jūlijs. Not February. Nevis februāris. So wisdom means being able to understand what's going on around you and act accordingly. Saprāts nozīmē, gudrība nozīmē, ka jūs spējat saprast, kas ap jums notiek un darbojaties atbilstoši. And foolishness means not being able to understand the things around you, or you don't understanding what's going on around you. Un muļķība ir tā, ka jūs nesaprotat, kas notiek ap jums. So here when one is amongst intellectuals generally they appreciate the humility. Un šajā gadījumā pie intelektuāli cilvēks, saprātīgi cilvēki, viņi novērtē pazemību. Actually, according to Bhagavad Gita, one of the prominent quality of a learned person is humility. Un pazemība ir viena no augsti mācīta cilvēka iezīmēm. Because learned person understands that there's so many things to know. Tāpēc, ka mācīts cilvēks saprot, ka ir tik daudz lietas, kas būtu jāzina. And whatever he knows is just very, very small particle of what's there to be known. Un viss, ko viņš zina, tā ir tikai maza sīka daļiņa no tā, kas vispār, ko būtu jāzina. There is a story in a Puranas. There was one Rishi. Puranās ir stāsts par kādu Rishi. And he wanted to study a Veda. Veda means knowledge. Un viņš vēlējās studēt Vēdas. Vēdas nozīmē zināšanas.
And he became very, very determined to become a master of Vedic literature. Un viņš ar lielu apņēmību, viņš apņēmās kļūt par meistaru šajās te zināšanās. So life after life, he dedicate that his time and energy and life force to acquire Vedic knowledge. Un dzīvi pēc dzīves viņš savu enerģiju, laiku un dzīvības spēku veltīja tam, lai apgūtu vediskās zināšanas. So after many, many existence, then the Lord felt very compassionate toward him and appeared in front of him. Un pēc daudzām dzīvēm Dievs izrādīja līdzcietību un parādījās viņu priekšā. And he had a little a handful of dirt in his hand. Un viņam bija rokās sauj, tātad dirt meaning that like soil. Jā, zemes viņa rokās bija. Sauj ar zemi viņš turēja rokā. And he said, "Well, whatever you have learned so far, it is like this handful of dirt in my hand compared to this huge mountain of Vedic literature." Un viņš teica, tas viss, ko tu esi iemācījies, ir apmēram tā kā šīs te sauja zemes, kas man ir rokā pret to milzīgo kalnu, kas ir vēdisko zināšanu kalns. So then the person understood that learning and intellectual pursuit is got some limitations. Un tad šis te mācītais cilvēks saprata, ka mācības un centieni apgūt kaut ko tam, tie ir ierobežoti. So a learned person is by nature humble. Un tad šāds te mācīts cilvēks, viņš ir pazemīgs kļūst. And a learned person understands that the greatest obstacle in acquiring knowledge is pride. Un mācīts cilvēks saprot, ka vislielākais šķērslis, lai iegūtu zināšanas, ir lepnība. There is another story about a student who wanna learn from a scholar. Vēl viens stāsts ir par skolnieku, kurš vēlējās iemācīties no savu skolotāju. And of course the story has been told many different ways, but basically he wanted to learn music. Šis stāsts tiek stāstīts dažādos veidos, bet pamatā viņš vēlējās apgūt mūziku. So there was so he went to one music teacher and there was another student also. Viņš devās pie mūzikas skolotāja un tur jau bija kāds cits skolnieks. And they both were there being interviewed by the scholar. Un šis te skolotājs tātad izprašanāja abus skolniekus. And the first one didn't know anything. Un pirmais neko nezināja. And the teacher said, "Okay, I will teach you. You will have to pay 5 lats per lesson." Un viņš skolotājs teica, "Labi, es tev mācīšu un tev būs jāmaksā, teiksim, 5 lati par stundu." And the other student came and said, "Yes, I know this, I know that, I know this, and I've studied this, and I've read this book, and I've read that book." Un savukārt otrs students teica, "Bet es jau esmu mācījies to un šito, un es esmu lasījis tādu un šitādu grāmatu." And then the teacher looked at him and said, "Okay, you have to pay 25 lats." Un skolotājs paskatījās un teica, "Labi, es tev mācīšu, tev būs jāmaksā 25 lati par stundu." So then he became very disturbed. "How is this? He doesn't know anything, I know so many things, and you're charging me more." Un tad viņš neizpratnē jautāja, kā tā, tas neko nezina, es zinu tik daudz, un tu man prasi vairāk. So then he said, "Okay, you take this glass, I want to give you some water." Viņš teica, "Labi, paņem šo te glāzi, es tev gribu iedot ūdeni, nedaudz ūdens." So then he gave him the glass and started pouring water in the glass. Viņš iedeva viņam glāzi un sāka liet glāzē ūdeni. And the glass filled in and it started overflowing. Un tad, kad glāze piepildījās, tas sāka līt pāri malām. And the water was spilling everywhere and the person became, the student became quite disturbed. So what are you doing? Un tad ūdens lija pa visām malām un students satraukumā jautāja, ko jūs darāt? And the teacher said, "Well, you are like a full glass. In order to put some knowledge in you, I have to first empty you out." Viņš teica, "Tu esi tā kā pilna glāze, lai tev ieliktu kādas zināšanas. Man vispirms šī glāze ir jāizlej." So there is more work for me. First I have to unteach you what you know in order to teach you what I know. Un tad man ir daudz vairāk darba. Pirmkārt man ir jāatbrīvo tevi no tā visu, ko tu zini, un tad ir jāiemāca man tas, kas man tev jāiemācīja. While the other student doesn't know anything. Easy job. Un savukārt ar otro ir pavisam viegli, viņš neko nezin, viņu tikai jāmāca. He will just submissively listen to what I have to say. Viņš vienkārši pazemīgi klausīsies, ko es viņam teikšu.
So scholars appreciate humility. They do not appreciate pride. Tātad izglītoti cilvēki novērtē pazemību. Viņi nenovērtē lepnību. So if you come to assembly of learned people when you start to talk about your great achievements, yes, I have read this book and I know this and I know that, that's maybe not a good forum for that. Tad, kad jūs satiekaties ar mācītiem cilvēkiem un sākat stāstīt, ko tik jūs neesat izlasījuši un ko tik neesat uzzinājuši, tad varbūt tas nav labākais veids, kā komunicēt ar viņiem. Because when you are in the assembly of the learned people, the right thing to do is to learn something from them. Tāpēc, ka tad, kad jūs esat ar gudriem cilvēkiem, mācītiem cilvēkiem kopā, tas, kas jums ir jādara, jums ir jāmācās no viņiem. You should be very humble and very open-minded, feel very empty inside. Jums ir jābūt ļoti atvērtiem un jābūt jājūtās iztukšotiem. And you should ask some intelligent questions and learn something from them. Jūs varat jautāt saprātīgus jautājumus un mācīties. That's the intelligent, that's the wise thing to do. Tā ir saprātīga, gudra lieta, kā ko darīt. Not to go there and talk about yourself. Nevis iet tur un runāt par sevi. Because you miss an opportunity to learn something new, to develop more. Tāpēc, ka jūs palaižat garām iespēju attīstīties un iemācīties vairāk. And according to the scriptures, learning is the greatest wealth. Un saskaņā ar rakstiem, zināšanas ir lielākā bagātība. So just like in a business person, he always sees dollar signs everywhere. Everywhere is an opportunity to make some money. Tāpat kā biznesa cilvēks redz dolāru zīmes visur un jebkas viņam ir iespēja nopelnīt. There is no good, no bad economic, there is no recession and there is no economic boom for him. He always makes his money. Viņam nav slikta recesija vai krīze vai labie laiki. Viņš jebkurā situācijā redz iespēju nopelnīt. In the same way, we should be enthusiastic enough and humble enough to always learn something from anybody, especially tāpēc, from learned people. Tāpēc mums ir jābūt entuziasmu pilniem un pazemīgiem, lai mēs vienmēr spētu mācīties īpaši no mācītiem cilvēkiem. So, I just go through those fools. If you have any questions, then you can just raise your hand. Un tā, es iešu cauri šiem te muļķiem, un jums ir kādi jautājumi, tad celiet vienkārši roku. Yes. Jūs nepat minējāt, kā biznesmenis visur redz iespēju nopelnīt, bet kā baktam redzēt visur Krišnu? You just mentioned that businessmen sees everywhere opportunity to make money, but how a devotee can learn this quality to see Krishna everywhere? Well, one has to become a devotee, then one will see Krishna everywhere. Cilvēkam ir jāpaļos par baktu, tad viņš redzēs Krišnu visur. Generally, when we take up to spiritual life, we are known as sadhakas, or practitioners of spiritual life. Tad, kad mēs uzsākam garīgo dzīvi, mūs sauc par sadakām, vai tie, kas praktizē garīgo dzīvi. Just like somebody goes to a medical school, he is not a doctor, he is a student of medicine. Tad, kad kāds iestājās medicīnas skolā, tad viņš nav doktors, bet viņš ir medicīnas students. So you wouldn't want to let him operate you. Jūs neļautu, lai šāds cilvēks jums veic operāciju. Maybe at your own risk, but varbūt vienīgi pats uz savu risku. But generally you wouldn't do that. You would find a doctor. Bet parasti jūs tā nedarītu, jūs meklētu, kurš ir ārsts. So just because we take up spiritual life does not automatically mean that we are devotees. Tas, ka mēs esam uzsākuši garīgo ceļu, nenozīmē, ka mēs automātiski esam kļuvuši par baktām. Devotee always sees Krishna everywhere. Bet bakta redz Krišnu vienmēr un visur. Just like if a person goes to a business school, it doesn't automatically make him a businessman. Tas, ka cilvēks iet biznesa apmeklē biznesa skolu, nepadara viņu automātiski par biznesmeni. He is a business student. Viņš ir biznesa students. When he sees dollar signs everywhere, then he is a businessman. Tad, kad viņš redzēs biznesa dolāru zīmes visur, tad viņu varēs saukt par biznesmeni. Isn't it? That's the difference between a businessman and a business student. Businessman makes money. Business student reads about making money. Un tāda atšķirība starp biznesmenu un biznesa studentu. Biznesmenis pelna naudu, bet biznesa students lasa grāmatas par to, kā pelnīt naudu. So we all have a particular nature
And because of that nature, we see certain things around us. Mums katram ir noteikta daba, un saskaņā ar šo te dabu arī mēs redzam lietas ap mums noteiktā gaismā. There is one very beautiful hymn in Vedas, which describes nature, human nature, in a very simple and poetic way. Ir brīnišķīga himna, kas apraksta cilvēka dabu ļoti vienkārši un praktiskā veidā. So says that depending on the person's nature, the person always sees and searches certain things around him. Kas saka, ka saskaņā ar savu dabu, cilvēks ap sevi redz noteiktas lietas un tiecas pēc noteiktām lietām. So a carpenter, he always searches for broken furniture and he always sees some faults with the furniture. Un tā, kā piemēram galtnieks, viņš vienmēr meklē, kur ir kādas salaustas mēbeles, un viņš vienmēr redz trūkumus mēbelēs. Doktor Kaviraj, he always somehow another gets in touch with sick people and he sees sickness around him. Un piemēram ārsts, kuram regulāri jābūt ir kontaktā ar slimiem cilvēkiem, viņš visur redz slimības ap sevi. And you see people who are into hell, some circle under your eye, something the liver, oh, look at your nails, not enough calcium. That's the typical interaction with the person of that particular nature. Un šāds cilvēks, viņš piemēram redz riņķus zem acīm, viņš saka, o, tev tādu vainu, viņš redz kaut kas nav labi ar taviem nagiem, viņš saka, kalcija par maz, un tā tālāk. I remember just recently I was in Mayapur, and there is one devotee, Sankarshan Prabhu, from Svarupganj, that he is a proper disciple and he is running a clinic, a charitable clinic for the Dambasis in Svarupganj. Nu, pat Mayapurā es biju, un tur viens prapāds skolnieks, Sankarshan Prabhu, kurš ir vada klīniku. And I haven't seen him for many, many years, I guess. I don't even remember when I saw him last time. Un es viņu nebiju gadiem redzējis, pat neatceros, kad redzēju viņu pēdējo reizi. So I met him on a staircase. Un es viņu uz trepēm satiku. And he, you know, usually say, oh, how are you, what have you been doing, and this, you know, there's a certain things you do. Un parasti cilvēki saka, nu, kā jums klājās, ko jūs darāt? But he, first thing he did, he grabbed my hand, started looking at my hands. Bet pirmais, ko viņš izdarīja, viņš paķēra man roku, sāka skatīties uz manu roku. And he said, oh, how is your liver, how is your digestion? Un viņš saka, kā ir ar tavu gramošanu? So, that's the nature. Un tā ir viņa daba. So everybody has a particular nature and everybody is forced by that nature to see certain things and to act in a certain way. Un katram ir noteikta daba un katrs ir spiests saskaņā ar savu dabu redzēt lietas noteiktā gaismā. Bhagavad Gita says that even sage, a learned person, acts according to his nature. Bhagavad Gita saka, ka pat mācīts cilvēks darbojas saskaņā ar savu dabu. So we have to develop a nature of a devotee. We have to develop certain qualities of a devotee. Tātad, lai mēs varētu darboties saskaņā, darboties kā bakta, mums ir jātīst īpašības, kas piemīt baktam. So we practice spiritual life and by that practice we become a devotee. Mēs praktizējam garīgu dzīvi un praktizējot to, mēs kļūstam par baktām. And as we advance in our practice, and as we become more and more fixed in our practice, then we will become more and more able to see Krishna everywhere. Un jo vairāk mēs praktizējam, jo vairāk mēs attīstamies, un jo vairāk mēs spējam redzēt Krišnu. So this one has to be a little bit patient. Cilvēkam jābūt vienkārši vairāk pacietīgam. And determined. Un apņēmības pilnam. Just like with anything in life you want to achieve, you have some patience, some determination, and then you get there. Un ja jūs vēlaties kaut ko dzīvē sasniegt, tad jums ir vajadzīga pacietība un mērtiecība, apņēmība. Tad jūs to sasniegsiet. And even the most difficult things with practice, they become quite natural. Un pat visgrūtākās lietas, ja tās praktizē, tad tās kļūst dabiskas. Just like sometimes you see some musician, a virtuos, I don't know, a violin player. You look at him, it looks so easy, he's smiling and doing a whole amazing thing. Kā jūs, piemēram, varat redzēt, ka virtuozi mūziķi, piemēram, violnieki, viņi spēlē ar smaidu uz lūpām. It looks so easy. Liekas tik vienkārši. Just grab the thing, put it on your shoulder and go wah, wah, wah. Paņem tikai violi, piespied pie pleca un čīgā tikai ar lociņu pāri.
but the person has spent quite a considerable amount of time before it, and when it became like this for him. Taču šis cilvēks ir pavadījis ļoti ievērojamu laiku, lai sasniegtu šo līmeni. And maybe some things which apparently have nothing to do with music, like the way you stand and the way you hold your hand and the way you hold your head is not, it appears they have nothing to do with music. He had to master those things even before he was able to make a first sound. Jā, un pat iespējams ir virkni lietu, kurām nav nekāda tieša skara ar mūziku, piemēram, kā jūs stāvat, kā jūs turat savu galvu vai ķermeni. So like that, we just have to be determined and practice. Tātad jums ir jābūt apņēmības pilnam un jāpraktizē. Full number three. One who trusts in the words of unchaste women. Trešais muļķis, tas, kurš uzticās netikumīgas sievietes vārdiem. It's pretty straightforward. Ļoti tieši te pateikts. One of the most important qualities for a woman is a chastity. Tātad viena no vissvarīgākajām sievietes īpašībām ir tikumība. From chastity all other good qualities come. No tikumības visas labās īpašības nāk. Just like for a man, from sense control all good qualities come. Tā kā vīrietim no maņu kontroles visas labās īpašības rodas. So if a woman is unchaste, then she is not truthful and she will not be a trustworthy person. Ja sieviete ir netikumīga, tad viņai nevar uzticēties un tāpēc viņas vārdiem ticēt nedrīkst. She may be very attractive, she may be very intriguing, etc. Viņa varbūt ir ļoti pievilcīga, ļoti intriģējoša. But she is not a person to lay out your heart to. Taču tā, viņa nav tas cilvēks, kurai var izrādīt savu sirdi. A person to be trusted is a chaste wife or mother. Tātad sieviete, kurai var uzticēties, ir tikumīga sieva vai māte. When somebody is interacting with an unchaste woman, that's not to reveal some personal stuff or secrets. Un ja cilvēkam nākas biedroties ar netikumīgu sievieti, tad vienkārši nevajag atklāt šādai sievietei savu sirdi. We see very often in the modern cinema industry, there are many stories about beautiful unchaste women getting secrets out of the foolish man. Šodien var redzēt īpaši filmās, kā no muļķīgiem vīriešiem pievilcīgas, bet netikumīgas sievietes ļoti viegli izvilina dažādas noslēpumus. So even the most specially trained secret agent can become a fool in the hands of a beautiful unchaste woman. Un šādas skaistas, bet netikumīgas sievietes rokās pat vislabāk trenētais spec aģents kļūst par muļķi. So like that, one should not, one who discloses his heart to an unchaste woman, somebody you meet somewhere on the street, and she may be very beautiful, and she may be able to make a man's head spin, does not mean that one should reveal one's heart to such a person. Tātad šāda te skaista sieviete, ko cilvēks var satikt, piemēram, uz ielas un kā, bet kas ir netikumīga, nenozīmē, ka... nenozīmē to, ka šādai sievietei uzreiz ir jāatklāj savu sirds. Generally, when ladies are unchaste, they have some hidden motivations or hidden agenda. Un parasti šādi netikumīgi cilvēki, netikumīgas sievietes, viņiem ir kaut kādi slēpti mērķi. So therefore one should not trust such a person. Un tāpēc cilvēkam nevajag uzticēties. And if one trusts and reveals one's secrets, then one is a fool. Un ja cilvēks uzticās un atklāja savus noslēpumus, tad viņš ir muļķis. Fool number four. He who always emphasizes his own greatness. Muļķis numur 4, tas, kurš vienmēr pasvītro savu lieliskumu. So, again, in Charaka Samhita, there is a section on how one should recognize a good doctor. Čaraka Samhitā ir pastāstīts, kā cilvēks var atpazīt labu ārstu. Because
a medical science is not complete without a section which will tell you who is a good doctor, isn't it? How do you want to go to a doctor to get well? There should be some advice how to see who is a good doctor. There's so many doctors. Tāpēc, ka un rezultātā zināšanas par medicīnu nav pilnīgas, ja nav apskatīts jautājums par to, kā atpazīt labu ārstu, jo ārstu ir ļoti daudz. Of course, so nowadays a job is done for you. There you go. There's a clinic, and you assume everybody is a good doctor. They got the diploma, so they must be a good doctor. Šodien jūs aiziet uz slimnīcu, un jūs pieņemat, ka tā kā visi cilvēki ir saņēmuši diplomas, tad viņi visi ir labi ārsti. But in Vedic times, people weren't trained not to take anything for granted. Bet vēdiskajos laikos cilvēki tika apmācīti nepieņemt visu tikai tā, kā paši par sevi saprotam. So just like we were talking a few minutes ago, just because one has finished a medical school or read a book on medicine does not mean he's a doctor automatically. Kā pirms dažām minūtēm mēs runājam, ka tas, ka kurš ir izlasījis grāmatu par medicīnu vai pabeidzis medicīnas skolu, nav automātiski dārsts. He may be a butcher, not a doctor. Viņš varbūt ir miesnieks, nevis dakteris. So one has to be very careful. Tāpēc cilvēkam jābūt ļoti uzmanīgam. So there is a section which describes how to recognize a good doctor. Tāpēc ir sadaļa, kas aprakst, kā atpazīt labu ārstu. So one of the first things which is said is that if you go to a doctor and the doctor starts going on, you know, I have cured this person and that person and he was so sick and I gave him this medicine and he became better and then another time this other person had this problem and I just did that and he became felt good the next day and goes on and on about his achievements. Ja jūs aiziet pie ārsta un pirmā lieta, ko viņš dara, viņš sāk stāstīt par saviem sasniegumiem, kādi tik slimnieki viņam nav bijuši un kā tik viņš nav viņiem palīdzējis. Then he's a bad doctor. Tad tas ir slikts ārsts. You just say thank you, I actually feel a little better, and then you take off. Tad jūs sakat, paldies, patiesībā man jau kļuva labāk un neiet prom. So here in the same principle is being spoke about Vyasadeva, that somebody who always speaks about himself, then is a foolish person. Un šeit šis pats princips Vyasadeva pasvītro, tas, kurš regulāri runā par sevi, tas ir muļķis. So of course we all have... to some extent tendency to talk about our great activities. Katram mums, protams, ir tendence, zināmā mērā, runāt par saviem lielajiem sasniegumiem vai aktivitātēm, darbībām. We like to say what we have done, especially the good things we like to say. We mums... generally don't like to talk about our mistakes, but if we did something good, then we like to share it with others. Ja mēs esam izdarījuši kaut ko labu, tad mums patīk dalīties tajā ar kaut ko citi, ar citiem par to, kur mēs esam kļūdījušies, par to mēs nerunājam. So one should be careful of that tendency. Un cilvēkam jāuzmanās ar šo te noslieci. There are various reasons for that. Un tam ir vairāki iemesli. First of all, nobody likes a vain person, a person who always talks about himself. Pirmais iemesls, ka citiem cilvēkiem nepatīk tādi, kas visu laiku runā par sevi. People like modest people. Cilvēkiem patīk nevis modest ir pieticīgi cilvēki. Secondly, we should not live in the past. Un otra lieta, mums nevajag dzīvot pagātnē. You know, we shouldn't be living, yes, I've done this, I've done that, this was so great, because one should live in the present. Cilvēkam jādzīvo ir šodienā, nevis jāgrimdējās pagātnē atmiņās, es kādreiz darīju to un to un to. It's not important what you have done in the past, it's important what you are doing now. Nav svarīgi, ko tu esi izdarījis pagātnē, svarīgi, ko tu dari šobrīd. That's the person you were and who you are now, that's what matters. Ir svarīgi, kas tu esi tagad, nevis kas tu biji agrāk. And secondly, one also limits one's future success by glorifying oneself. Un trešā lieta ir, ka cilvēks ierobežo savus nākotnes panākumus, cildinot sevi šodien. Because if you are saying how great you are doing already, then what's their motivation to do anything better? Tāpēc, ka jūs stāstāt par to, cik lieliski jūs rīkojaties šobrīd, tad kāda gan ir motivācija kaut ko darīt tālāk? It's over. You're doing great. So, you know, his life is not easy in order to do anything. There's some hard work required. Things don't come easily. And if you're already satisfied with what you are doing, then what will be the impetus for doing something better than that?
Lai kaut ko sasniegtu dzīvē, noteikti spoles ir jāpieliek, bet ja jūs jau esat apmierināts ar to, ko jūs esat sasniedzis, kas gan būs tas motīvs, kas jūs mudinās kaut ko darīt tālāk? So the saying goes, you can recognize a fool when he speaks. Tiek teica, ka jūs varat atpazīt muļķi tad, kad viņš sāk runāt. So when a person starts speaking about themselves, well, kad cilvēks sāk runāt par sevi, you can see that they're not going to make any much more progress in their life generally. Tas nozīmē, ka viņš nevarēs nekādu īpašo progresu dzīvē veikt. A person who is successful, they never satisfied with their work. Tie cilvēki, kas ir sekmīgi, viņi nekad nav apmierināti ar saviem panākumiem. They always say, oh, I could have done this better, or I could have improved that, next time I should do this better, next time I should do that better, and this becomes life is progressive in that way. Viņi redz, šādi cilvēki redz, ka visu laiku ka tas varētu tikt izdarīts labāks, un tas varētu tikt izdarīts labāk, un tā visu laiku viņi progresē. So it's not for us to glorify ourselves. If others would like to appreciate, that's up to them, but ourselves, we should always look at the things we could improve. About our activities. Ja citi vēlās cildināt mums, tas attiecās uz citiem, bet mums pašiem jāskatās ir uz tām lietām, ko mēs savā dzīvē varam uzlabot. And also when we talk about our greatness, we take a quite risky position. Un tad, kad mēs runājam par savu lieliskumu, mēs ieņemam arī tādu riskantu pozīciju. Because we have to take, in order to speak of ourselves highly, we have to take a position higher than the person we are talking to. Jo, lai sevi nostādītu šādu augstākā līmenī, mums ir jānostāda sevi augstāk nekā tas cilvēks, ar kuru mēs runājam. And in that position it is very easy to offend or disrespect others. Un tādā veidā ir ļoti viegli aizvainot vai izrādīt necieņu tam, uz ko mēs runājam. So intelligent person, a wise person, always recognizes the greatness of others. Saprātīgs cilvēks vienmēr ievēro otru citu cilvēku lieliskumu. Because any person, even the simplest person, has got some great and wonderful qualities. Tāpēc, ka pat visvienkāršākajam cilvēkam ir lieliskas un brīnišķīgas īpašības. And the person thrives on that. He absorbs those good qualities, he absorbs in others and grows. Un cilvēks ievēro šīs te īpašības. There is a story in Mahabharata where Duryodhana and Yudhishthira Maharaj, they were asked by their guru to go and find a person who is totally good and a person who is totally bad. Mahabharata ir stāsts par to, kā skolotājs lūdz, lai Yudhishthira un Duryodhana iet un atrod cilvēkus, divus cilvēkus, viens, kurš ir pilnīgi slikts un otrs, kurš ir pilnīgi labs. So Yudhishthira was asked to go and find somebody who is totally bad. Un Yudhishthiram lika atrast to, kurš ir pilnībā slikts. And Duryodhana was asked to find somebody who was totally good. Un Duryodhanam lika atvest cilvēku, kurš ir pilnībā labs. So they went around their ways and after they came back, they talked about their realizations. Un tad, kad viņi atgriezās no šī uzdevuma veikšanas, tad viņi stāstīja par to, ko viņi realizējuši, sapratuši. And Duryodhana said, well, I met so many great people, but all of them had some faults. Un Duryodhana teica, es satiku ļoti daudz lieliskus cilvēkus, bet katram no viņiem bija noteikti trūkumi. And Yudhishthira said, well, I met so many very fallen people, but all of them had some good qualities. I couldn't find anybody. I'm sorry. Bet Yudhishthira teica, es satiku tik daudz kritušus cilvēkus, bet katrā no viņiem es pamanīju, ka tomēr ir brīnišķīgas kvalitātes, īpašības. So there's always something we can learn from other people. Ir vienmēr kaut kas, ko mēs varam mācīties no citiem cilvēkiem. According to Dharma Shastras, one can learn wisdom and religion even from a dog. Saskaņā ar Dharma Shastru pa gudrību un reliģiju varam iemācīties pat no suņa. Yeah, you just look at the dogs and you can learn something good. Paraugieties uz suni un jūs varat iemācīties kaut ko labu. So what to speak about the human beings? Un ko gan runāt par cilvēkiem? So therefore one who always emphasizes his own greatness, he misses a lot in his life. Un tas, kurš vienmēr pasvītro savu varenumu, cildina sevi, tas daudz ko zaudē dzīvē. And therefore he is a fool, number four. Un tas ir muļķis, numur 4. So any questions? Ir kādi jautājumi? Komentāri? So I don't know why I have time
I'm back and I can go till midnight if you want, but I don't know about your plans, so therefore it's 7:30 almost. Ir jau pus astoņi, es nezinu par jūsu plāniem, personiski es varu runāt līdz pusnaktī. So I don't know what is the you. The, I don't know. I'm just interpreter. who is the... Kurš zina, līdz cikiem ir programma? I don't know what is... Would you like to go a little more, or we should... Maybe you have crying children at home and husbands and... wives and some other things. Mēs varam turpināt vēl, vai jums ir varbūt ir kādi darbi mājās pie bērniem vai pie ģimenes citiem locekļiem? No. What was? No. Everyone is sitting. So. Everybody is sitting, okay. One more full, okay. All right, number five. Vēl vienu muļķi. Tātad. Foolish is one who expects honest profit from gambling. Muļķīgs, par muļķi uzskatāms tas, kurš sagaida godīgu peļņu, jeb ienākumu no azartspēlēm. Jeb gambling in not in only in games but in gambling in all aspects of gambling or gambling. Šī vārda azartspēle šī vārda visplašākajā nozīmē. So gambling by very nature is dishonest, is sinful. Azarta spēles pēc savas dabas ir negodīgas un grēcīgas. Of course we know from Puranas that sin personified, one of the residents of sin personified is a gambling. In the previous ages then gambling was allowed, but in Kali Yuga specifically gambling is not allowed for anybody. Mēs zinām, ka Kali Jugā azartspēles vispār nav atļautas. Citos iepriekšējos laikmetos tās bija atļautas, bet Kali Jugā tas ir viens no grēkiem. In the previous ages, then gambling was simply a game of luck and a game of odds and a game of skill. Iepriekšējos laikmetos azartspēles bija vienkārši prasmju izpausme, kur... And that what gambling is also today is a game of odds, is a game of luck. Un arī tas bija laimes spēle, tātad varbūtības spēle, kas tā, kā tas ir arī šodien. So you need a little bit of luck and a little bit of skill of calculating odds and you can make profit. Un ja jums ir jums vajag noteiktu daudzumu laimes, noteiktu prasmi, lai jūs varētu izkalkulēt, kādas ir iespējas, lai jūs varētu sekmīgi piedalīties azartspēlēs. And we know that even today there are people who make a good living, I'm not saying honest living or pious living, but good living, materially good living on a gambling, they gamble on horses and so many other things out there. Un mēs zinām, ka šodien cilvēki materiālā ziņā sekmīgi dzīvo piedaloties dažādu veidu azartspēlēs, piemēram, zirgu skriešanas sacensībās vai kādās citās šādās te darbībās. So they study their field very carefully and then they calculate their odds and then they place their bets and with little luck they make money. Some of them make quite a good amount of money. Viņi ļoti nopietni studē noteikto jomu, iedziļinās tajā, un tad viņi izanalizē kā varbūtības, un saskaņā ar šīm varbūtībām viņi veic likmes, un rezultātā var būt ievērojams panākums materiālus. So in some cultures gambling is more popular, some less popular. Like for instance in Australia, gambling is very popular, the Australian people like to bet on anything. Kā piemēram, dažādās kultūrās dažāda attieksme pret šādām te laimes spēlēm, azartspēlēm. Austrālijā, piemēram, ir ļoti šādas te, jā, nu, sauksim, laimes spēles vai derības, viņi dar par jebko. One friend of mine told me that in Australia it's quite common, you have two Aussies sitting and they see two flies, sit down, they will bet which one will take off first. Piemēram, ir Austrālijā ļoti populārs, kaut vai, piemēram, sēž divi draugi kopā un viņi redz, ir divas mušas, un tad viņi slēdz derību. Tātad derības slēdz par to, kura muša pirmā pacelsies. So pretty easy game, 50% odds. I don't know if anybody remembers from math, from school, 50% odds is a pretty good odds. Un 50% iespējamība, ka tava muša vinnēs, ja, tāpēc pietiekami liela.
easy money. Viegla nauda. Šī garnitāra. However, so that's what it is. So we read in Mahabharat, Yudhishthira Maharaj, he was gambling. At those days it was allowed. Mēs lasām Mahabharat un lasām par to, kā Maharaj Yudhishthira, viņš piedalījās kauliņu spēlē, un tajā laikā tas bija atļauts. It was a game of challenge. Tas bija izaicinājums. Kshatriyas were very fond of that game. Kshatri bija ļoti pieķērušies kauliņu spēlē. But in Kali Yuga this is one of the residents of Kali in gambling. Bet Kali Yuga tā ir viena tā vide, kurā Kali atrodas. And we see that the gamblers life become very very disturbed these days. I mean there's even like we have this AAs, Alcoholics Anonymous groups to help people overcome that particular addiction of alcohol. Bet taču, piemēram, mūsdienās cilvēki, kas aizraujas ar azartspēlēm, viņi kļūst ļoti satraukti, un, piemēram, ir tās anonīmo alkoholiķu biedrības, kas palīdz cilvēkiem tikt galā ar alkoholismu. In the same way, in countries where gambling is more popular, they have this gamblers anonymous associations. Un valstīs, kurās azartspēles ir populāras, līdzīgā veidā ir anonīmo azartspēlētāju asociācijas. It becomes such a strong urge and need that people become enslaved by it, and their families and life become destroyed by that particular desire to gamble. Un cilvēki tik ļoti kļūst atkarīgi no azartspēlēm, kā kļūst par to vergiem, un rezultātā viņu ģimenes tiek iznīcinātas. So firstly, it's a sinful thing, so one cannot make an honest living by a activity which very basis of it is a sin. Un tāpēc, tā kā šīs aktivitātes, šī aktivitāte sakņojas grēkā, tad cilvēks nevar uzturēt sevi, veicot to. And secondly, because it's based on luck, luck is always fluctuating, right? Un otra lieta, tas vienmēr balstās uz laimi, bet laime vienmēr ir šaudīga. So sometimes we are lucky, sometimes we are less lucky. Dažkārt jūs esat laimīgs, dažkārt mazāk laimīgs. So it's not possible to make consistent profit in gambling. Eventually every gambler loses his money. Un tāpēc nav iespējams gūt pastāvīgus panākumus azartspēlēs, un galu galā katrs azartspēļu spēlētājs galu galā zaudē. The fortune stops smiling. Laime pārstāj smaidīt. And the fortune decreases. Veiksmi pārstāj smaidīt un veiksmi mazinās. So a foolish person will accept to make an honest living by gambling, and a wise person looks for a stable, pious occupation. Un tas, kurš ir muļķis, tas meklēs iespēju pelnīt, tas, kurš ir muļķis, tas mēģinās gūt pastāvīgus ienākumus, pamatojoties, spēlējot azartspēles, iesaistoties azartspēlēs. Bet saprātīgs cilvēks nekad tā nedarīs. Meklēs citus ceļus, tikumīgus ceļus. You don't want to have a work where every time you enter your office, you have a cold fever and an adrenaline rush. You don't want to have a work. Ja jūs nevēlaties tādu darbu, kur katru reizi, kad jūs atnākat uz darbu, jums adrenalīns asinīs ieplūst. You want to be peaceful and steady so you can take care of your family. Un ja jūs vēlties būt mierīgs, lai varat rūpēties par savu ģimeni. And so you can have a steady, consistent life. Un ka jums ir stabila dzīve. You can plan a little bit ahead. Un tad jūs varat arī nedaudz plānot uz priekšu. So that's a wise way of choosing occupation. Un tas ir saprātīgs veids, kā izvēlēties sev darbu. So that's the fool number 5. Tas ir muļķis numur 5. So we should end here. Oh, some question. Vai okay. Tad, ja ir nauda bankas kontā, vai uz procentiem, tās arī jau atspēles? If there is money and you get interest rate, there is money on your account in bank and you get interest rate for that, is it considered to be gambling as well? No, it's called banking. That has been always like this banking. Tas vienmēr ir bijis tāds, nu tāds bankas procenti vienmēr ir bijuši. That's been always operating like this, even in the olden days, ancient times, they always have been bankers who were money lenders. They borrow money, they take money like that. So that's how they make their profit.
Un vienmēr ir bijuši cilvēki, kas aizdod naudu, un vienmēr ir bijuši cilvēki, kas paņem naudu, un tad vienmēr ir bijuši cilvēki, kas tādā veidā dzīvo. So it's not considered to be gambling. Tas netiek uzskatīts par azartu. Of course, later on, then this is not also the wisest way of dealing with the money, because if one wants to profit from money, then best if one invests himself. Bet vēlāk mēs skatīsimies, ka tas nav arī pats pareizākais veids, kā apieties ar naudu, ka cilvēkam pašam tad ir tā nauda ir jāiegulda. Because one should not easily entrust their own money to other people, because other people don't care about their own money, your money, they care about their own profit. Tāpēc, un iemesls ir tāpēc, ka jums nevajag uzticēt citiem cilvēkiem savu naudu, tāpēc, ka citi cilvēki rūpējās par savu naudu, viņi nekad nerūpēsies par jūsu naudu. So they can make decisions very easily with your money, because it's not their money, so what they care. Un viņi var viegli pieņemt lēmumus attiecībā uz jūsu naudu, jo par to viņi nerūpējās tā. So generally in the olden days, then people generally if they had some money, they will invest in something of a more stable nature, like gold, land, grains, things like that. Un agrāk cilvēkiem, ja viņiem bija lieka nauda, tad viņi to investēja kādās stabilākās lietās, piemēram, zeltā, zemē. But banking has been always there. There's always people who need to borrow some money, and the people who have some money, they're not sure what to do with it, so they give it to a banker, and they get banker make some money, and you make some money as well. Jā, bet vienmēr ir cilvēki, kas nezin, ko darīt ar savu naudu, tad viņi savu naudu uztic baņķieriem, un tas savukārt baņķieri gūst, lai šo naudu apritē, viņi nopelna sev, un arī ļauj nopelnīt tam, kurš šo naudu ir iedevis. Thank you very much, so we will see you tomorrow, we will continue. Paldies, mēs tiksimies rītdien un turpināsim. Om Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Jai Murka Shaktakam ki Jai Shri Vyasadev ki Jai Chani Tai Bo Shri Krishna Prabhu ki Jai